kļūst par Latvijas pilsoni, absolūti būt uzticīgs Latvijas republikai. Apņemos būt lojāls Latvijai un godprātīgi pildīt Latvijas republikas satversmi un likumus. Solos aizstāvēt Latvijas valsts neatkarību, stiprināt latviešu valodu kā vienīgu valsts valodu, godīgi dzīvot un strādāt, lai varotu Latvijas valsts un tautas labklājību. Apliecinu, ka mana rīcība nekad nebūs vērsta pret Latviju, kā neatkarīgu un demokratisku valsti. Pirmo reizi svinīgā ceremonijā pilsoņu migrācijas lietu pārvaldes Daugavpils nodaļā 7 pilsonības pretendenti deva un parakstīja solījumu par uzticību Latvijas republikai. Pilsonības un migrācijas lietu pārvaldes vārdā es jūs šodien sirsnīgi sveicu ar to, ka jums ir veiksmīgi nokārtoti pārbaudījumi, un šodien jūs esat spēruši ļoti nozīmīgu soli pretim Latvijas pilsonībai, devuši solījumu par uzticību Latvijas republikai. Atliek vien sagaidīt ministru kabineta rīkojumu par pilsonības piešķiršanu un saņemt personu apliecinošu dokumentu, kas apliecinās, ka jūs esat Latvijas Republikas pilsonis. Lai gan pilsonības pretendentiem vienmēr ir bijis jādod solījums par uzticību Latvijas Republikai, iepriekš tas tika veikts rakstiski, kam vairāk bija formalitātes raksturs. Es domāju, ka šim pasākums tādam tam vajadzētu būt palielina. Pilsonības pretendenta atbildību par šo soli, par pilsonības iegūšanu. Jo sniedzot šo te solījumu publiski svinīgā ceremonijā citāts priekšā, viņš arī pats sev dod šo te solījumu būt lojāram pret Latvijas valsti un tās vērtībām. Pilsonības pretendenti atzīst, ka naturalizācijas pārbaudījumi nav sarežģīti, vien ir nepieciešama vēlme tos veikt, televīzijas kameru priekšā gan daži no viņiem sakautrējās runāt latviski. Kā tu izlēmi pieteikties uz Latvijas pilsonību? Nu, es domāju, ka man vajadzēja kaut kā to izdarīt, jo es gribēju ceļot pa dažādām Eiropas valstīm. Vai viss naturalizācijas process bija grūts? Nē, nebija nemaz grūts. Tā, ja tu zini latviešu valodu, tad viss ir ļoti viegli. Ko tev pašam nozīmē šis pasākums, kad tika publiski lasīts solījums? Nu, es domāju, ka tas ir labi, ka ir publiski un visi to redz un lepojas par Latviju. Lai būt blīži dzieciem, simjā, viņi... Lai būtu tuvāk ģimenēm un bērniem, sieva ir pilsone, bērni arī. Priekš kā man bērniem jāskaidro, kāpēc man citas krāsas pasa? Vienkāršāk atnākt, visu nokārtot un viss. Vai bija grūti? Godīgi sakot, nē, ar pirmo reizi viss izdevās. Mājās mēs runājam krieviski, bet televīzijā skatāmies ziņas latviešu valodā. Daugavpils domas priekšēdātāja vietnieks Jānis Dukšinskis savā uzrunā atgādināja pilsonības pretendentiem par to, ka kļūstot par Latvijas pilsoņiem, viņi iegūs jaunas tiesības un pienākumus, tostarp arī piedalīties vēlēšanās. Pavisam ātri tuvosies dažādas vēlēšanas, ja? Gan Eiropas parlamenta vēlēšanas, vēlāk Saeimas vēlēšanas, vēlāk atkal pēc kādu laiku pašvaldības vēlēšanas, un arī tas ir viens no tādiem motīviem, ka jūs varēsiet aktīvi piedalīties ar savu pilsonisko jau pozīciju, izvēlot tos cilvēkus, vai arī paši gribēsiet mainīt kaut ko dzīvi uz labāko pusi vai pilsētā, vai valstī un tā tālāk. Svinīgi atskanot valsts himnai tiek noslēgts pasākums. Tagad pilsonības pretendentiem ir atlicis vien sagaidīt ministru kabinetu rīkojumu par pilsonības piešķiršanu un saņemt Latvijas pilsoņa personu apliecinošu dokumentu.